Esi sveicināts, ceļiniek! Iekārtojies ērti, jo šis ir 3M podcasts. Sveiciens visiem 30 un kaut kurā tur podcast epizodē. Šīs te jau vairāk nav tik svaigas un varbūt tās pašas jaunākās ziņas, bet negribējās gluži uzreiz bliest ārā kaut kādas tur domas un pārdomas par to visu tēmu. Tad, kad tā lieta tikai tikko biznākusi, gribēs tomēr drusku vairāk informācijas pagaidīt, kamēr iznāks. Un principā būs jau gan jau pagājis kāds apmēram mēnesis. Un nav jau tā, ka tur būtu kaut kāda baigā informācijas tur pārpildinātība iznākusi. Bet pāris lietas tādas, ko bija vērts pagaidīt, tomēr ir iznākušas. Un tad principā nav atkal nekas īstenībā sagatavots, kaut kad laika bija diezgan daudz, bet mēģināšu tad kaut kādu tur minimālu struktūru vismaz uztaisīt un pa sākotnē tad laikam nedaudz pastāstīt par to situāciju vispār, varbūt cilvēkiem, kas vispār neko nezin par to. Tātad, jā, kā jau Virčakstā rakstīts, pēc slepkavības mēģinājuma As I Lay Dying grupas solists Tims Lambesis vai Lambesis, viņu tur dažādi sauc katrs cilvēks. Sauksim viņu par Lambesis kaut vai vienkārši tāpat. Un tad jā, viņš ir iznācis ārā no cietuma, grupa ir atkal apvienojusies un izskatās, ka turpinās savu darbību. Un principā, kā tas viss īstenībā notika, es jums tur baigi sīkajās detaļās nestāstīšu, tikai apmēram tas bija tā, ka pēdējais grupas albums, ja nemaldos, bija 2012. Gadā, tad 14. Gadā it kā viņu iesēdināja cietumā par to, ka viņš bija nolgojis slepkavu, lai nogalinātu viņa sievu. Galu galā šis te pasākums neizdevās, un visi palika tur neskarti. Bet tāpat viņu tur iesēdināja cietumā. Un principā, ja es nemaldos, visu to termiņu viņš tomēr nenosēdēja, viņu tur izlaida agrāk. Un principā, man liekas, ka jau viņš pagājušā gadā, tas sanāk 17. Gadā, jau bija iznācis ārā. Tātad, cik es sapratu, viņu tur izlaida ārā par to priekšzīmīgu uzvedību vai kā tur tas parasti notiek, es īstenībā īsti nezinu. Principā vienīgās ziņas, kas tajā laika posmā, ko es tur par viņu vispār dzirdēju, bija tas, ka viņam veidojas tās saucamās, nezinu, principā, ka angliski tas saucas, bet fuj, nevis angliski, bet angliski, latviski. Angliski tas saucas gynoskopija, jeb tāds sakot, veidojas tās vīriešu krūtis, kas principā pie rezultāts tam, ka tiek lietoti steroīdi un viņam, protams, cietumā neviens nedeva tur tās vajadzīgās vielas, kas vajadzīgas, lai novērsa to visu štelli, un par to viņš tur sūdzējās, un jā, tas bija vienīgās ziņas, ko es tur pirms tam tajā periodā biju zinājis. Un jā, principā jau pirms tā laikā, kad viņu tur iemeta cietumā, viņš tur bija tā normāli uztrenējies un, acīm redzot, diemžēl vai par laimi, bet, ar steroidu palīdzību. Bet, tas principā, jā, tā īsumā par to pašu situāciju, principā grupa pēc tam, es jau domāju, ka tur netiks turpināt darbība, bet grupa, principā, bez tā sava solista turpināt darbību ar nosaukumu Vauvenvēr, tas nebija tur varbūt īpaši veiksmīgākais projekts. Kaut kas jau viņam tur sanāca, bet es nezinu, īsti pats tur nebija tur dziļi iedziļinājās tajā visā tur klausies, bet protams, nevilka jau īsti tā līdz galam. Nezinu, cik tur tā liela viņam fanu bāze bija. Manuprāt, īpaši tas nebija, saku, veiksmīgs projekts. Un es godīgi sakot, nemaz neticēju, ka tur pēc tam atkal tā grupa atjaunosies, bet diezgan liels pārsteigums tas bija, kad šis te singls tika izlaists ar nosaukumu My Own Grave pirms mēneša. Bet tad, principā, nedaudz laikam arī mans tāds personīgais stāsts par šo grupu, lai būtu neliels pamatojums arī visam tam, kas sekos turpmāk, lai nebūtu tā, ka liekas, ka es pilnīgi bez sajēgas tur kaut ko runāju. Personīgi šī te mana saikne ar grupu ir tāda, ka īstenībā tā bija laikam tāda pirmā grupa ar tādiem smagākiem vokāliem, jeb tā saucamajiem grāla elementiem, kuru es sāku klausīties, principā perfekti atceros to brīdi. Kaut kādā varētu būt 10. Klasē, angļu valodas stunda, vienkārši tur biju kaut kur dzirdējis to nosaukumu, nebija īsti ko darīt un vienkārši tur nejauši salādēju kaut kādas dziesmas.
klausījos un jā, tajā brīdī vienkārši tas notika tas klikšķis un tā varbūt arī bija tas tāds pārējais moments un arī cilvēki bieži, kā saka, šo te metalcore žanru nu, nodirši gluži nē, bet principā jā, teiksim, kā ir, tā arī ir. Un principā šī te būtu tā grupa, ko es vienmēr liktu pretī, kā piemēru tam, ka ne jau viss metalcore ir slikts un ka ir arī ļoti labi projekti, kā piemēram šī te grupa. Bet labi, tātad, nu, tas nozīmē, ka kā es jau biju principā, nu, varētu saukcēt par fanu jau diezgan ilgu laiku. Un tātad es uzskatu, ka man tomēr šis te viedoklis varbūt ir kaut kā drusku, nezinu, objektīvāks vai nē, bet nu, par cilvēkiem, kas vienkārši tikai tagad pievienojas šai te situācijai. Bet labi, tad principā, kā tad tur tas viss izvērsās, un tad ir tas arī lielākais angliski saucamais kontroversija, un gribētos te arī uzzināt vairāk cilvēku viedokli, jo principā cilvēki tad dalās divās tādās diezgan spēcīgās pusēs. Vieni, kuri atbalsta šo te visu lēmumu, grupā atkal apvienojas, un otri, ka šādas te lietas vienkārši nav piedodamas. Un es nezinu, es īstenībā kaut kur pa vidu laikam tam visam esmu. Un tad, kā jau teicu, mēnesi iepriekš ir iznācies šis te jaunais singles My Own Grave. Principā, jā, dziesma ļoti laba. Atstāšu linku arī video aprakstā, lai jūs varat paklausīties, ja ir tāda vēlme. Protams, uzreiz pēc tiem vokāliem, pēc instrumentiem uzreiz atpazīstama grupa. Nu, tas, protams, ja jūs jau zināt, kas tā par grupu. Un rodas tādas pašas līdzīgas emocijas arī tāpat kā agrāk. Bet, principā, lielākais sašutums bija par to, ka nebija iznācis nekāds tā kā, apgalvojums no grupas puses, ka viņi tur ir piedevuši šim te solistam, ka viss ir okei. Okay. Un vienkārši viņi uzreiz uzbliedza pat taisno dziesmu. Un, principā, dziesma ir pilna ar zemtekstiem. Kaut gan, īstenībā, laikam, par kaut kādiem zemtekstiem to nevarētu teikt. Īstenībā, tur viss ir skaidri un gaiši pateikts. Nu, tur vienkārši jāpalasa, jāpaklausās tās lirikas un viss uzreiz ir skaidrs. Un jā, un tas nozīmē, ka jau kādu laiku atpakaļ grupa jau bija apvienojusies. Tātad tas nozīmē, jau bija ierakstīta dziesma. Pat video bija uzfilmēts. Un tikai pēc tam, kaut kādas, nezinu, divas nedēļas pēc tam, laikam, viņi tikai izlaida šo te apgalvojumu. Ko var apskatīties viņu YouTube kanālā, tur pusstundu garš video. Tas diezgan interesants savā ziņā, jo vienīgais, kas tur izskatās kaut cik priecīgs, ir tas pats Tims, kurš iznācis no cietuma, pārējais izskatās tādi bezmaz vai negluži iznīcināti, bet nu, neteiktu, ka tur būtu baigais kaut kāds entuziasmas viņu savā starpā. Bet jā, tur principā visi ir to ļoti, ļoti smagi pie sirds ņēmuši un pārdzīvojuši un tur par visādām nodevībām runā. Es jums tur tā baigi neatstāstīšu, tu laikam vajadzētu paskatīties to pašu diskusiju, lai kaut ko labāk saprastu. Bet, nu, principā īsumā sakot, nu, it kā visi tur viņam ir piedevuši, uzskata, ka tas Tims ir mainījies un ka principā viņiem tagad it kā visam būtu jābūt labi. Bet, nu, es nezinu, personīgi es jau, kā jau teicu, biju nenormāli, nevis nenormāli prietīgs, bet biju pārsteigts, ka iznāca šāda te dziesma. Dziesma bija ļoti laba, un es arī, protams, gaidu, kas sekos nākamais. Protams, ideāli jau būtu varbūt pat albums kaut kāds uz šī gada beigām, un vismaz manā grāmatā tā noteikti būtu gada lielāka atgriešanās, gada lielākais pārsteigums, nu, kaut kas starp šiem te diviem. Bet jā, mani vairāk interesē cilvēku viedoklis šajā te tēmā. Kā jūs vispār uzskatāt, vai cilvēks pēc šādas terīcības ir pelnījis šo te saucamo otro iespēju vai nē? Daži saka, ka ir kaut kāds zināms slieksnis, līdz kuram cilvēki ir pelnījuši to otro iespēju. Cilvēki, kas ir pār šo te visu kā lielāku argumentu, izmanto faktu, ka nu, principā neviens taču netika sāpināts, neviens tur netika galu galā nogalināts, nekas, viss ir labi. Un jā, nu, es nezinu, kā jau teicu, es kaut kur pavisam šīm vidam turos, un, nu jā, vienīgais, kas varbūt tā liriskā jēga pazūd nedaudz šīm te dziesmām, jo tas arī principā ir tas lielākais pārsteigums, jo grupa, kā zināms, ir tāda ar diezgan ar kristietību saistīta, tas pats Lambesis arī viņam tur ir baigās zināšanas tajā visā teoloģijā, tur tas kaut kāds doktora grāds varbūt pat, nu vai kaut kas zemāks, bet nu jā, dziesmas visas ir tādas ar baigo pozitīvismu saistītas ar grūtību pārvarēšanu, un tad viņš mēģina nogalināt savu sievu, un tad tas visas lirikas kaut kā, protams, nedaudz
savu jēgu pazaudē. Un, nu, protams, jā, tas laikam tā drusku tagad ir tās dziesmas dzirdot. Protams, galvenais jau ir tas, kāda jums ir tā emocijas piesaistīta šīm dziesmām. Nevis tas, kas tur ir noticis. Bet nu jau atkal tas jau, kā kura katra prāts darbojas atsevišķi. Un jā, es principā nezinu, nav nekāda tāda pārsvarošā puse. Principā viss ir 50-50. Tāpēc, ja jums ir kaut kāds viedoklis šajā tēmā, tad es labprāt dzirdētu arī argumentus par un pret. Bet, kā jau teicu, es gaidīšu kaut ko, kas nākamais no grupas nāks, un vai, piemēram, es ietu uz viņu koncertu, ja viņi uzstātos kaut kur tepat netālu, es domāju pavisam noteikti, ka jā, es nelaistu garām šādu tā iespēju, jo, kā jau teicu, man bija zudusi ticība, ka viņi jebkād atkal apvienosies, un tad tas nozīmē, ka tā ir viena no tām daudzām grupām, kuras tu nekad neredzēsi dzīvējā, un tad ir tāda nedaudz skumja sajūta. Tā kā jā, principā nelielas pārdomas par šo te tēmu. Atkal jau gribētos dzirdēt arī jūsu viedokli. Paldies, ka klausījāties, un tad līdz nākamajai reizei.